Tā saka kungs, nolādēts ir, kas paļaujas uz cilvēkiem, un tur miesu par savu atbalstu un elkoni, un kura sirds atkāpjas no tā kunga. Tas ir kā kails koks tuksnešainā klajumā. Tas nekad nekādu labumu neredzēs. Tam jādzīvo izkautušajās tuksneša vietās, neviesmīlīgā klajuma sālainajā zemē. Bet svētīgs ir, kas paļaujas uz to kungu, un kura cerība ir tas kungs. Tas ir kā koks, kas stādīts pie ūdens, un kas riež savas saknes, jo tuvu upei. Tās nebīstas karstuma, tā lapas paliek zaļas. Arī sausā gadā tas nebīstas, tas nemitīgi nes savus augļus. Kokam pie ūdens arī savi izaicinājumi, bet labāk esi koks pie ūdens nekā tuksnesī.